Lai arī Latvijas valsts labā pulkvedim Oskaram Kalpakam sevi pierādīt izdevās vien neilgu laiku, viņa personība kļuvusi par simbolu pašaizliedzībai, patriotismam un cilvēciskumam. Airītes vieta, kur pirms 105 gadiem 6. martā pārstāja pukstēt viņas sirds, nu kļuvusi ne tikai par muzeju, tā tiek attīstīta, lai arvien vairāk ikvienu ciemiņu iepazīstinātu ar Latvijas karavīru dažādos laika posmos un valstīs. Tā šogad pirmo reizi pamati tika likti tradīcijai šo piemiņas brīdi papildināt ar zinātniskajiem lasījumiem par latviešu karavīru svešumā 20. un 21. Gadsimtā. Latvieši bija ne tikai ārāja tauta, bet vienmēr blakus ārklām latvieši vienmēr ir turējuši godā arī zobenu. Varbūt ar tādu nelielu uzsvaru arī šodienas pasākums ir vērsts. Viens no lielākajiem mērķiem šajā brīdī ir tieši sabiedrības izglītošana. Un mēs vēlamies mūsu speciālistu zināšanas aizvest arī uz reģioniem. Latviešu karavīrs karoja steju vai visās pasaules malās, no Kubas līdz Korejai un Vietnamai. Pētnieks Kristaps Pildiņš uzsver, lai arī kādi iemesli latviešu karavīrus aizved uz citām zemēm, piemēram, bēgot no padomi Krievijas represijām pēc otrā pasaules kara, viņi vienmēr kaujās izcēlušies ar drosmi. Lai tas bija pirmais pasaules karš, otrais pasaules karš, Latvijas neatkarības karš, šajā ziņā arī visi augstākie kara konflikti gan Vietnamā, gan Korejā, gan Afganistānā un citviet. Ar reāliem stāstiem par piedzīvoto un iegūto misijās Irākā un Afganistānā dalījās Latvijas bruņoto spēku pārstāvji. Spēja darboties ar dažādām kultūrām, dažādām, arī ticībām, cilvēkiem, kas nāk no pavisam savādākiem sociāliem slāņiem, pāri visam jau, laikam tā mana spēja nolikt malā savu ego, saprast, kāda ir mana misija, un tad, viņai arī kalpot. Klausoties karavīru stāstos un veicot dažādus uzdevumus, šī diena bija kā dzīva vēstures stunda arī jauniešiem. Mēs atceramies tie, kas aizstāvēja mūs, un mēs viņus godinām, un tādiem mums jāskatās uz viņiem kā līderiem, un es aicinu ikvienu būt šādiem patriotismiem un aizstāvēt savu valsti. Rals atzīst, ka svarīgi ir zināt par Oskara Kalpaka varonību, un arī pats ir izvēlējies drosmīgu profesiju. Viņš ir tupušais ugunsdzēsējs glābējs. Turpinām ģimenes koku. Opis bija ugundzēsies, tētis ugundzēsies, un tagad mana kārta kļūpa par ugundzēsēju. Ja dažreiz ir jāglēb cilvēki. Šobrīd muzeja ēku kompleks jau ir papildināts ar kaujas priekšposteni, kāda bija starptautiskā komisija nodrošināšanai. Vasarā durvis vērs renovētā saimniecības ēka, kas būs dažādu aktivitāšu centrs. Ieva Benefelda, Lants Peršavicis, Grundas televīzija.